Gulbenes novada vidusskolas 7. Klases audzēkņi informātikas stundās pamazām apgūst, kā strādāt Google ekosistēmā, jo pašvaldībām nu pat piegādātajos datoros ir Chrome operētāja sistēma, un darbs šajā vidē tomēr nedaudz atšķiras no bērniem tik ierastā Microsoft Windows. Tāda cilna bīvota dokumentā? Jā. Kaut kas līdzīgs? Jā? Datorikas skolotāja RTV skaidro, ka viņas prāt skolēniem paredzētie datori būs piemēroti darbam dažādās tiešsaistes programmās un informācijas smeklēšanai. Šie datori vairāk tā kā, lai skolēni tiktu pie interneta un pie digitāli mācītos, bet, nu jā, gribas teikt, ka droši vien, ka varētu būt labāks tas aprīkojums. Nu, kaut vai, piemēram, tāda neliela niansa, kā stāsts kārienjūtīgais ekrāns, droši vien, ka būtu vairāk vēlams. Gulbenes novada pašvaldība ir saņēmusi 64 jaunos datorus. Līdz gada beigām plānots piegādāt vēl 191. Katra skolas ziņā būs lemt, kā portatīvās ierīces mācību procesā izmantos. Ideja mums ir, ka dators katram skolēnam, bet nevis pieder, bet ir pieejams. Un tad ir attiecīgi jāizdomā skolai, vai to darīs tā, kad izdalīs katram skolēnam datoru. Kas šobrīd nozīmē, ka katram īsti nepietiks, jo tas iepirkums pirmais nav 100%. Vai otrs ir, kad datori mums būs kā bibliotekā kā grāmatas, kas ir pieejamas uz konkrētu stundu. Gulbenes novada pašvaldībā vēl norāda, ja skola jaunos datorus bērniem nodos personīgai lietošanai, tad tie obligāti ir jāapdrošina, bet ja tiek labāsies mācību iestādēs, jādomā, kā tos regulāri uzlādēt. Arī Valmieras novada pašvaldība ir saņēmusi 71 datoru. Kopumā līdz gada beigām novadā nonāks 706 datori. Pašvaldības IT speciālists vērtē viņa prāt, iekārtu veikt spēju darbam stundās būšot pietiekama. Šiem datoriem arī nāk līdzi Google šī te licencīte, kas palīdzēs centralizēti un ļoti labi šos datorus apkopt. Par lādēšanu tur noteikti, ka skolās būs jāizdomā kāds vai stūrīts jāvelta un jāizdomā par elektrības pieslēgumu. Izglītības un zinātnes ministrijas pārstāvji norāda, ka iegādājoties dators, galvenais mērķis bija nodrošināt viedierīču pieejamību skolēniem stundās, lai pedagogiem ir vieglāk strādāt. Šoreiz kopējais budžets bija 10 miljoni eiro. Vai mēs nopērkam dažus vēl labākus, vai mēs nopērkam tādus, kas pietiekami labi 7-9 plašu grupas kvalitātē, mēs vēl aizvien esam nopirkuši tikai 41% no bērnu skaita, kas mums 7-9 plašu grupā mācās. Plus mēs kārienjūtīgos ļoti labprāt redzētu mazākiem bērniem. Lielākais iebildums no pedagoga puses bija, ka, protams, ka fizikā, piezīmes un ķīmijā un matemātikā formulas rakstīt ir grūti bez šīs kārienjūtīgā. Tajā pašā laikā mēs ļoti labi apzināmies, ka daudziem ir arī viedtelefonu, uz kuriem kaut kādas piezīmes viņi veic, un mēs pagaidām nespēsim pilnībā pāriet tikai uz digitālu mācīšanos, un tas nav mērķis šobrīd. Nākamajā gadā datoru iegādāja skolēniem atvēlēt aptuveni 11 miljonu eiro. Ierīces paredzētas bērniem no sociālā riska grupām, un tās proporcionāli sadalīs tām pašvaldībām, kur izglītības iestādēs ir vairāk skolēnu no trūcīgām un masturīgām ģimenēm. Laura Jansone, Kalvis Krūmiņš, Eimats Moskovskis, RTV.